Хорошая игра, красивые голы, очень много неиспользованных моментов. Вот, в принципе, самое главное в этой ситуации нам было хорошо ментально подойти к этой игре, то есть не смотреть на каком месте Тукумс находится, сколько у них очков и все так далее. То есть погода коррективы свои несла, мокрое поле, вот. Ну и все хорошо, что так сложилось. Быстрые голы, конечно, способствовали, много забили, внушает, конечно, оптимизм. Вот. То есть очень довольны ребятами. Labs spēle, labi pielāgojamies laika apstākļiem. Neskatījāmies uz to, ka Tukums bija pēdējā vietā, bet spēlējām savu futbolu. Bija skaisti vārti, tad mēs apmierināti spēle. Apsveicu Liepāju ar uzvaru, apsveicu šo jauno, tā teikt, gados jauno un komandu, kur tikai būvējās un progresē viņi ar katru spēli, jo tiešām šajā gados jaunie spēlētāji ir spēlētāji, kur tiešām stāsts, komanda Liepāja ar šādu sastāvu ir Rīga jāpiesit, ar šādu sastāvu ir RFS jāpiesit. Tur jaunākais spēlētājs šodien laukumā bija Mārtiņš Štigurš, kurš bija vecāks par mūsu vecāko spēlētāju šodien laukumā. Tāpēc Liepājā ar šādu sastāvu te ir jābrauc pāri visiem tā, kā viņi to izdarīja pret mums. Es viņus apsveicu, ka varbūt pēc šitās spēles viņi atradīs to ceļu un to pareizo, jo viņiem ir tur, es nezinu, tādas izvēles laidu, kur gribu un kā gribu un sūkstēties, ka sastāvs ir jauns, nezinu. Es neredzu to jauno sastāvu, es jau to teicu, tāpēc tāds mazs sarkasms bija sākumā. Nu, šitas sastāvs, kas tagad ir Liepājē, nu, te jābrauc visiem pāri, teiksim tā godīgi. Nu, vai viņi to izdarīs, tas ir tās pa mūsu spēli, tieši pa mūsu komandu, nu, Pašredzējāt. Šis, man liekas, bija visā vājākais pirmais puslaiks, kāda es redzēju mūsu izpildījumā. Nebijām mēs gatavi šai spēlei, varbūt bijām jau tajā, tā teikt, tagad tajā pauzē, izlašu pauzē, kad mēs bišķi varēsim atpūsties un bišķi patrenēties, varbūt jau bijām sākuši atpūsties, iespējams, varam novēlt visu uz to, bet, nu, bija 0-5, varēja būt arī 6-7, iespējams, varēja būt arī, varējām arī kaut ko iesist. Katrā ziņā ļoti bēdīgs rezultāts mums un ļoti patīkami laikam visu Liepājā. Viņi varbūt apmierināt 3 punkti no Tukuma, pirmā spēle viņiem šeit Tukumā šogad un vienīgā arī. Un viņi varbūt apmierināt, ka viņi aizveduši no tiem 3 punktus. Viss, paldies!